Tvertnes ar šķidrumu atrada Ilja, kurš brīvajā laikā nodarbojas ar vides izpēti. Meklējot dažādas pamestas vietas, viņš kartē, netālu no Rīgas, atradis lielu pamestu teritoriju un devies turp. Tur bija dzelzceļa vārti, un tur visur bija atvērts žogs. Un tur nebija nekāda zīmes, ne par privātu īpašumu, ne par to, kā tur nevar atrasties. Vienkārši visur atvērts žogs. Un jebkāds cilvēks var legāli un mierīgi tur tikt. Teritorijā kādreiz aktīvi strādāts ar naftas produktiem, un vēl joprojām tur atrodas vairākas mājas, tostarp divi angāri. Vienā no tiem atrodas vairākas tvertnes ar ķīmisku šķīdumu. Uz pusi cisternas bija rakstīts, ka tur ir NaOH, un uz pusi vispār neko nebija rakstīts. Un es paskatījos par NaOH un ieraudzīju, ka tas ir ļoti bīstama viela. Ļoti bīstama dabai, cilvēkiem. Aizbraucām uz teritoriju Vangažos. Priekšā pamatīgs žoks, taču paējot pāris metrus tālāk, to nomaina dzeloņdrātis. Pie galvenajiem vārtiem rakstīts, ka šis ir privāti īpašums un teritorija pieder uzņēmumam Vangažu nafta. Lai gan smaku pašlaik nejūtam, iespējams, ka tieši šeit atrodas video redzamais angārs. Sijā Vangažu nafta 2019. Gadā tika likvidēta, un tagad par teritoriju atbild uzņēmums Vangažu termināls. Zvanot uz norādīto telefona numuru, neviens neatbild. Šis numurs pašreiz nav sazvanāms. Valsts vides dienestā apstiprina, pēc video saņemšanas tika veikta teritorijas un tajā esošo ķīmisko vielu pārbauda. Dienests sadarbojas arī ar uzņēmumu. Uz vietas konstatēts aptuveni 25 kubikmetri nātrija sārmu šķidruma, kas ir izmantots iepriekšējos periodos, kad intensīvi un aktīvi savu darbību veicās jā Vangažu nafta, kas attiecīgi nodarbojās ar naftas produktu pārkraušanu un atsevišķi šo te produktu uzlabošanu, respektīvi pie naftas produktu apstrādes arī tika izmantots šis te nātrija sārmu šķīdums, un attiecīgi šie ir kaut kādi šie te tehniskie šķīdrumu atlikumi. Dienesta pārstāvis stāsta, lai gan tiek nodrošināti minimāli apstākļi šo vielu uzklabāšanai, šķīdums var būt kaitīgs gan dabai, gan cilvēkiem. Tas ir kodīgs šķidrums, bet attiecīgi tā bīstamība ir tikai tad, ja tā ir tieši saskarsme ar ādu. Ja kurā gadījumā, kā es arī minēju, sabiedrībai tāds apdraudējums, kā tāds faktiski nepastāv, bet nu, katrā ziņā šo te bīstamo ķīmisko vielu izvešana ir organizējama tādā pātrinātā kārtībā, jo nu, tādā veidā tās uzglabāties nevar. Normatīvais regulējums paredz, ka visām ķīmiskajām vielām, kas atrodas rūpnīcu teritorijās, jābūt marķētām. Pēc pārbaudes valsts vides dienas atbildīgajam uzņēmumam noteiks pienākumu atbrīvoties no ķīmiskajām vielām pēc iespējas ātrāk. Aleksandrs Traume, Emīlija Gasparjana, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.